Cienījamie pasākumu dalībnieki, es ar lielu prieku piekrītu uzaicinājumu piedalīties šajā pasākumā, ja uzskatu sevi arī par pilnīgi piedalību, teiksim, cēsu aprīķību. Es arī ar to gribētu sākt, kā pat tādām valstiskās attīstības lietām. Arī CESI un CES atkārtnē skaidri redzams, ka katra šī institūcija par mazu, lai nodrošinātu pilnīgi attīstību. Paldies priekšsēdētājiem Rozetiem kungam par šo te prezentāciju. Mēs kopā pastrādājām jau iepriekš, un man prieks redzēt to, ka šeit ir viss, lai dzīve turpinātos. Vienīgi varbūt tajā prezentācijā tie skaitļi 18 un cik tūkstoši diemžēl tie ir reģistrētie. Faktiski, acīm redzot, atšķirās tik ļoti būtiski, ka ir nekavējuši jārīkojas. Man tā dzīve ar CESiņu saistīta jau vairāk kā 45 gadus. Tuvojoties man pirmās augstskolas studiju beigā, es apzināti izvēlējos CESi, jo es tad uzskatīju un arī tagad uzskatu, ka CESi ir tomēr izcila vieta, kur dzīvo cilvēka Latvijā. Praktiski retis tāda kultūras mantojuma bagātība kā CESis, kas arī ir saglabāta un attīstīta. Arī skatoties uz šo teiktu namu, ko es atceros, kāds viņš izskatījās, kad es šeit sāku strādāt 79. Gadā. Ieguldījums šajā vietā nav izdarīts. Ir CESiņ ļoti labas arī tomēr rūpniecības attīstības tradīcijas. CESiņ ir viena no tām vietām, kur šis turpinājums vēl nav radies, bet tā bāze ir. Tur var būt daži tādi ar mūsu likumdošanu saistīt jautājumu, bet es domāju, ka pašvaldībai aktīvi darbojoties arī tie atrisinājumi, jo viss tas rajonis, kas ir aiz, kas CES, zinājies dzelzceļa stacijas, uz to pusi viņš faktiski ir palicis rūpnieciskais rajonis, un tur ir tā bāze attīstība. Ir ideāls iespējas šai te Eiropas Savienības politikai mobilitātei. Mēs gudrojam par augstām matērijām, kā savienot mūsu ar Eiropas centru, par Rail Baltic 2. Tas ir noteikti vajadzīgs, bet mēs neesam vēl atrisinājuši to jautājumu šeit iekšēdē, ko Jānis jau pieskārās šim te tomēr ātrvilcienam. Teiksim, Valmija, Rīga būtu milzīgi nozīme, lai mobilitāti nodrošinātu. Es nedomāju tik daudz, lai skrietu uz Rīgu, bet es domāju drīzāk par pretējo, lai skrietu no Rīgas uz šokus. Kāpēc gan ne? Šeit tiešām viss tās iespējas ir. Es arī savas personīgos ieguldījumus pamatā jau daudz kāds atpakaļ esmu izdarījis šeit CESiņ. Daru uz šo brīdi un darīšu arī turpmāk, jo es uzskatu, ka mana vieta ir šeit CES apkarā. Es tāpēc arī pielikšu visas pūles, lai arī veicinātu šo te sapratni, ka uz CESi ir vērts doties un vērts doties pastāvīgi. Viens tāds aspekts, ko es domāju, kas ļoti būtisks CESi, ir arī tas, ka šeit ir daba devusi, ļoti labas iespējas attīstīt arī lidos. Tā nav nekāda utopija. Es nedomāju, ka šeit būs milzīgi rūpniecības uzņēmumi, kas ražos masveidu produkciju pasaulē. Bet to, ka šeit ir iespējams tomēr darīt tādu, daudz ko tādu, kas ir saistīts ar prātu, ar mūsu spējām, ar uzkrāto pieredzi, radīt tādu, kas ir pasaulē vajadzīgs,
Un radus ceļš ir arī tā vieta, kur attīstīt visu rietumu pasaules uzņēmējdarbību, kas virzīt uz austrumu pusi. Es domāju, ka pēdējā laika notikums skaidri parāda, ka tomēr šī te teritorija ir Eiropas Savienības austrumu robeža, kur arī pieder Cēsis, Valmiera, Alūksne, Gulbene, Valde, viss Lūdze. Protams, Rēzekne un Daugavpils pats pa sevi tā ir tā vieta, kur ir vērts ieguldīt, jo austrumu tirgus plešās pa plašumā. Bet drošā vieta gan tirgoties, gan arī nodrošināt visu nepieciešamā šeit iespējā. Man prieks, ka šeit šodien arī piedalās Kukaiņu kungs ar savu milzīgo pieredzi uzņēmēt darbībā. Un šī te attīstība ir sevišķi ar mūsu strateģisko partneri ASV un arī, es gribētu uzsvērt, Kanādas nozīme ļoti strauji pieaug. Un šeit parādās arī vairāk reāli uzņēmēji, kam ir šī te interese būt šeit, lai darbotos ar pārējo pasauli. Mums tas ir jāizmanto, un es aicinātu visus šeit, kas ar Cēsīm saistīts, darīt visu vislabāko, lai pēc 10 gadiem šajā sajietā būtu vismaz tik, cik šeit sēž. Jauni, kas ienākuši Cēsīs ar savu prātu, ar savām spējām, un tad ar to Cēsī mēs varēsim pēc 10 gadiem teikt, ka šīs te skaidrs 18 tūkstoši īsti neatbilst, ka te tam ir vairāk. Tas viss ir mūsu rokās, un es novēlu un aicinu visus darboties tā, lai tas notiktu, jo tik laba bāze tiešām pamats ir izglītība. Un šeit šī te pamata izglītība ir visaugstākajā līmenī. Izmantosim to. Un lai veicās it sevišķi tiem, kas ir atbildīgi par šīs puses attīstību. Pārējiem mēs tik varam no sirds palīdzēt. Paldies!